Ainārs Čukste, TTT kadets un TTT juniors galvenais treneris. Meitenes pirmajā puslaikā spēlēja droši, pārliecināti. Otrajā puslaikā spēle nedaudz pajuka. Kas notika? Otrajā puslaikā pietrūka mazliet spēka. Neizturējām fizisko spiedienu visas spēles garumā. Arī spēles sākumā nebija tā, kā es īsti gribēju, bet turšiņ to arī var saprast, jo meitenēm lielai daļai pirmo reizi ir tāda līmeņa spēle un nav tik viegli. Nervozitāte, stress un viss, bet kopumā ar pirmo spēli es esmu apmierināts. Šajā komandā ir daudz labas meitenes, 10 spēlēja Eiropas čempionātā Maķedonijā. Noteikti ir vērts turpināt darbu ar šīm meitenēm. Jā, bet šoreiz netik daudz izlases sakarā, bet vairāk tā kā ir Rīgas pilsētas projekts kopā ar TTT basketbola klubu. Un tieši tāpēc ir izveidotas arī divas komandas, TTT Rīga juniors un Rīga TTT kadetes, kur mēs turpinām darbu ar, teiksim tā, visu Rīgas sporta skolu perspektīvākajām spēlētājām. Kandidātu loks ir liels uz abām komandām un konkurence ir pietiekoši liela, bet katrai meitenei ir iespēja, tā kā tas ir labi. Kāda ir sadarbība ar basketbola skolu Rīga? Vistiešākā. Pirmdienās un otrdienās meitenes trenējās tā kā izlašu sastāvā, respektīvi tas ir kadetēs un juniorēs. Un pārējās dienās viņas trenējās savā sporta skolās. Cik šobrīd vispār Rīgā ir meitenes sporta skolās, kas spēlē basketbolu un kāds ir tas sadalījums? Tos kopējais cipars es tagad nenosaukšu, bet tā kā es teicu, uz katru no komandēm, gan uz junioriem, gan kadetēm. Juniors ir 93. Gadā dzimušas un vecākas, un kadets ir 4. Gadi un jaunākas. Uz katrā komandā kandidātu loks ir pār pa 20. Jā, tas ir labākās spēlētājs savā vecumā. Komandai jāspēlē gan meža skolā Pārdaugavā, gan šajā krastā, Daugavas sporta namā. Tas noteikti sarežģīja darbu? Jā, darbu sarežģīja tas, ka Rīdzenes zāle tika diskvalificēta vai, pareizā sakot, nepieņemta, lai organizētu Latvijas sieviešu basketbola līgas čempionātu, kas man bija liels pārsteigums. Nedomāju, ka tā zāle ir tik slikta, bet šobrīd tā ir tā, kā ir. Un līdz ar to plānotais darbs, kas bija paredzēts tikai pirmdienās, otrdienās, tagad jau ir izplūdis arī jau pa pārējām nedēļas dienām. Šeit gan jāsaka došiem paldies treneriem, kas pagaidām vēl neko daudz nav protestējuši, un tas kopējais darbs mums var sekmīgi norisināties. Paldies un veiksmīgu sezonu!